Ukrainas robežsardzes video redzams, kā divu robežsargu vienību vīri darbojas ar mīnmetējiem. Atklāja ugunis pretinieku novērošanas posteni. Viņi cenšas noturēt aizsardzības līniju un neļaut Krievijas karavīriem virzīties uz Vovčansku. Ostriel! Ostriel! Sakarnieki brīdina, debesīs redzams Krievijas bezpilota lidaparāts Orlans un izlūkošanas drons. Katrā pozīcijā vajadzētu būt šādām ierīcēm, kas rāda vai netuvojas droni. Vēlams arī katrā transporta līdzeklī. Mēs strādājam, lai savā teritorijā iznīcinātu ienaidnieku. Mēs nespiedām viņus te nākt, bet mēs piespiedīsim viņus doties prom. Uzbrukumam tiek gatavots Ukrainā ražotais triecienu drons Vampīrs. Šis drons var palidot ar 15 kg sprākstvielu vai arī nes 9 kg smago mīnu TM. Kad šis putniņš lido virs ienaidnieka, viņiem īsi sakot bikses ir slaptas. Tas rada skaņu. Nav patīkami, kad lādiņš krīt uz galvas. Neduži spriemu. Vzagalī v rusku šaujam krievu spēku virzienā. Tur ir apdzīvota vieta, viņiem tur ir pozīcijas. It kā bija tehnika un novērošanas postenis. Jebkurā gadījumā tur kaut kas ir pamanīts. Mēs strādājam. Pēc koordinātēm trāpījām labi. Novirze bija ļoti maza. Puiši zinoši, meistarīgi koriģēja uguni. Viss izdevās, trāpīja tieši ierakumos. Mērķis iznīcināts. Kad satumst, laiks iedarbināt vampīru, lai dotos uz okupantu ierakumiem nomest spridzekli. Atvod, viņi var no meža šaut uz mums. Pretinieks redzams baltā krāsā. Jā, izskatās, ka ir. Vēl nemet, mazliet uz priekšu, uz 12:00, un met. Kā paziņojas Ukrainas bruņoto spēku komandieris Oleksandrs Sirskis, pēc pirmajiem nelielajiem panākumiem Harkivas apgabalā, ienaidnieks šobrīd ir pilnībā iestrēdzis ielu kaujās Vovčanskā un cieš lielus dzīvā spēka zaudējumus. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.